Sveiki! Mani sauc Ginta, un šie ir Sikspārnes stāsti, jeb man radošās dzīves pozitīvie stāsti. Pozitīvi stāsti pozitīvi radošiem cilvēkiem. Zelta rudens pēdējās dienās. Es ceru, ka esat uzlādējušies ar zelta rudens krāsām visam atlikušajam gada tumšākajam laikam. Es ceru, ka jūs tos pārdzīvosiet viegli, vieglāk varbūt nekā es. Man nākamie 4 mēneši ir visgrūtāk pārdzīvojamie tādēļ. Tādēļ, jā, īstenībā, lai krāsas un radošums mums palīdz to gaismiņu sevi īstenībā atrast un radīt ap sevi. Bet šoreiz, par ko es jums šoreiz pastāstīšu? Šoreiz es jums pastāstīšu par dāvaņām, ko esmu saņēmusi, mazliet par saviem iegūmiem, ļoti daudz paveiktiem darbiem, tādēļ es to tā īsi raiti un konkrēti mēģināšu stāstīt, un par vienu ļoti nopietnu lietu par alerģiju no kādas 100% īstas, dabīgas dzīves, ar kur es nodarīju pāri savai meitai. Es domāju, par to ir vērts runāt un jums izstāstīt, lai negadītos tāda negatīva pieredze, kā man tā gadījās. Bet es ceru, ka jums ir tēja, kafija vai adīklis, lai pavadītu turpmāko pusstundu kopā ar mani, jo sākšu ar dāvaņām, ko esmu saņēmusi. Un pirmo dāvaņu es vēl gribētu pieminēt to, ko jūs jau redzējāt Milānas stāstā, ka es saņēmu no Ivonas. Godīgi sakot, mums nebija plānots apmainīties ar kaut kādām dāvanām. Nē, mums bija dārza darbi apmainīties ar sēklām. Un es ceru, ka Ivonai būs tikpat lielā dārza, kāds ir man, jo ar visiem, ko esmu padalījusies ar sēklām, ne tikai viņiem, bet arī kaimiņiem ir šī ziedu pārpilnība un netikšana no tās vaļā. Un es ceru, ka Ivonai būs lielā dārza, bet man savukārt rozīgos toņos. Paldies Ivonai par to. Un tātad es vēl gribu pastāstīt par dzijām, ko Ivona man atsūtīja. Tātad Ivona man atsūtīja dzīves, un es par tām, es godīgi sakot, es to negaidīju. Es pat iedomāties nespēju, kādu pārsteigumu es saņemšu pakomātā. Un es nevaru beigt priecāties par šīm skaistajām, spilgtajām dzijām, kas ir fantastiskas un viņas ir burvīgas. Un viņas ir ar īpašu odziņu, jo viņas tumsā īpaši apgaismojumā spīd. Tātad varbūt atceraties, kādreiz klubos bija, tagad es neesmu bijusi klubos, nezinu, tās zilganīgās, lilīgās gaismiņas, var jau būt arī auglampās daras, nezinu, kad apģērbi spīdēja. Un es atceros, ka mēs gājām uz klubiem, tad bija parasti vilkām kaut ko gaišu virsū, un tad vai man spīd. Nu, lūk, šīs dzijas arī ir līdzīgas fluorescējošās, tā laikam viņas saucās fluorescējušām krāsņām. Nu, vienmēr sakot, viņas ir, nu, protams, ne jau zeķēs, viņas ir jāizmanto kaut kur, lai var paspīdēt. Un fantastisks krāsojums, Ivonai paldies par šo, viņa īsta meistari, savus darba meistars viņi ir, jā. Un man ir gods saņemt no viņas šādu dāvaniņu. Runājot par dāvanām, īstenībā es parasti esmu cilvēks, kas dod, kas nemāk ņemt, bet palēnām es mācos arī pieņemt. Un it sevišķi, ja man noķer tādā garstāvoklī, kad man ir tāds bēdīgāks prāts, tad es esmu gatava. Man droši drīkst dāvināt kaut ko. Un šādā momentā noķēra arī man Lauma, un viņa man uzrakstīja Facebookā, ne, bet Instagramā, ka viņa man grib atsūtīt dāvaniņu. Un tajā momentā es teicu, labi. Es tiešām nebiju gaidījusi, ka es kaut ko tādu saņemšu. Es biju šokā un apjukusi, apmulsusi, jo pirmkārt dāvana ir personalizēta, otrkārt manos toņos, manā tematikā, un dāvaniņu vienu, ko viņa atsūtīja, viņa ir iesākusi darināt 8. martā, kas ir mana dzimšanas diena.
man liekas, tas nebija sasaistīts kopā, bet tā netīšām sasaistījās. Un es jums gribu pastāstīt, ka Sikspārnes stāstiem ir sava soma. Tātad soma īstenībā tā ir tā kā projekta soma, bet es teikšu, viņi ir vēl lielāka nekā projekta somiņa. Varbūt lielākiem, teiksim, darbiņiem, nu, piemēram, džempe radīšanai, vai sēdziņas, vai lakata tādam lielākam darbiņam, bet es šo gan plānoju izmantot Sikspārnes stāstu veidošanā, jo parasti es arī savācu darbiņus, kas man ir jāpastāst, un man viņi visi kaut kur ir, bet tagad man būs īpaša soma. Tātad somai ir speciāli uzrakstīts Sikspārnes stāstis, specializēti, tātad personalizēti manam stāstiem, šiem stāstiem, kas ir jums. Tematika ar sikspārnīšiem, rozā, lilīgos toņos, un tā kā man patīk, tas vienkārši fantastiski. Vēl tā kā es esmu pilnīga nepraša cilvēks ar divām kreisajām rokām, es pilnīgi nemāku šūt, nu tad es ņēmu un pētīju, nu kā var kaut ko tādu šūt, no kura gala tas vispārīgi sākās, un kas tur ir iekšā, lai viņa tur formu, tā es jums to parādīšu. Iekšā tad viņa ir tāda stingra, es nezinu, es neesmu speciāls, man zināšana nav nekādu, tādu ziniet, man liekas, tā kā varētu būt cietāks filts, somiņu var pagarināt, lūk, un savilkt var. Nu, fantastiski, vai ne? Ārpus, es esmu tik priecīga, es nespēju iedomāties, ka cilvēks var kaut ko tādu uztaisīt, un es pastalkoju mazliet arī Laumu, bet pēc viņas Instagram konta es pat nevarētu nojaust, ka viņa kaut ko tādu gatavo, un tas ir tik forši īstenībā, tik personalizēti, un man tiešām liela pateicība, nu, tas ir kaut kas skaists, kaut kas, nu, pēc taisnības tas nav saskaņots pat ar mani, un es ļoti labi saprotu, ka tā dāvaniņa pienākas tikai vienīgi man. Tādēļ paldies Laumai. Viņa man atsūtīja vēl kastīti, un kastītē ārprāts, ja jūs zināt, kas tur ir iekšā. Es atkal par to biju pārsteigta. Es jums parādīšu. Tur ir tādas 6 mazas kūciņas, lūk šādas te, 31, 32, 33 gramus liela, bet šeit ir dzīja, kur ir suņu un aitas vilnas 50 proporcijās. 6 tādas kūciņas man ir, un viņas ir tādas foršas, tādas maigas, tādas smalkas, fantastiskas. Noteikti es pielietojumu atradīšu. Man vienīgais, tas nebūs uzreiz, jo man pagaidām parasti dzīvei ir jānobriest, un pēkšņi uzradīsies kāds projektiņš, un es tajā noteikti to realizēšu, un tas būs noteikti man, 100% man. Un, lūk, arī viņas QR kodiņš, to var droši vien noskanēt, un vairāk par viņu arī uzzināt, un tas ir kaut kas fantastisks. 6 tādas mazas kūciņas, skaistā tādā pelēkā krāsniņā. Kas vēl tur ir īpaši? Tas ir sunītis un tie no viņas sunīšiem. Es to šķirni īstenībā tā nepateikšu, tagad momentā es droši vien uzrakstīšu, bet tas ir kaut kas fantastisks. Paldies, tas ir kaut kas negaidīts. Es pat nezināju, ka arī pie Laumas var iegūt šāda veida dzīves, un paldies, es no sirds pasakos, un kaut ko tādas nebija gaidījusi. Tādēļ paldies Laumai par šo dāvaniņu. Tēt, es jums gribu mazliet padalīties ar ieguvumiem. Protams, man to ir daudz, bet es gribu padalīties ar 2. Un tie ir no temu, un līdz ar to katrs ik viens var iegūt. Ļoti jau sen gribēju adīšanas adatu stoperīšus, un es tādus pasūtīju. Lūk, šādas te 2 saitiņas man ir, un 2 lapsiņas. Lūk, šādas. Ļoti foršas, viņas ir silikona, jā, tādas, tā kā dzēžgumī, tādas mīkstas, foršas, patīkamas. Vienīgais, ko es nezināju, kam jāpievērš uzmanība, bet tur arī nebija nekas rakstīts, tur tie caurumiņi. Un šīs ir ļoti smalkām adatiņām, un šīs ir mazliet rupjākām, bet, ja nemaldos, tur vispār nebija informācija, kurām adatām ir kuri stoperīši. Bet man viņas ļoti patīk, un es saku, viņas ir tik patīkamas, jo viņas ir mīkstas, laikam skaitās tas silikons, foršas. Jā, ir caurumiņš gan šeit,
Jūs jau cauri redzat arī, vai ne? Gan šeit. Bet tātad šīs der mazākām adatiņām, ja nemaldos 2,5 izmērā, un lapsiņas. Tas ir viens no pirkumiem, kas man ir no Temu. Otrs, zem 2 eiro projektu somiņa. Lūk, šāda te. Viņa patiešām ir liela, bet, lai es to lielumu jums varētu šādi parādīt, es viņu mazliet iepildīju ar iegūmiem, ko es vakar saņēmu. Tātad soma ir ļoti, ļoti, ļoti liela. Tad, kad es viņu vēru vaļā, man likās īstenībā tā ir kaut kāda augstuma soma, jo tas pildījums ir spīdīgs. Bet neko iekšā kabatiņas tur nav, bet man ir tur dzies. Un tās ir no Pācītes skaistās dažādi krāsojumi dzies vienam lielprojektiņam, ko es plānoju uzadīt. Bet, tā somiņa ir ļoti ietilbīga. Pašlaik man te ir 700 gramu pātas vilnas dzies. Vēl kādus 400 gramus noteikti var ielikt. Te ir 4 šķetrītes. Bet, tāda liela un skaista somiņa. Skaisti, vai ne? Un arī liekas skaisti. Un tagad turpināšu ar gataviem darbiņiem. Centīšos tā īsti konkrēti. Un no lielākā uz mazāko. Un pirmais lielākais darbiņš, kā jau es teicu, nebūs šogad viss tikai ar zeķītiem, ir džemperītis. Džemperītis, tas ir Žanetes apraksta testa adījums Galijas Sweater. Man viņš ļoti, ļoti patika. Pašlaik jums kamerā ir tādās krāsņās kā Žanete oriģinālā, bet man viņš ir daudz spilgtāks. Man viņš ļoti patika. Un es viņu izvēlējos adīt tikai tādēļ, ka tur ir ļoti sarežģīti. Un, ja nemaldos, viena rindiņa, ko adīt, bija 20 minūšu gara. Es gan nepateikšu, vai tas bija teļa daļā vai jau stāva daļā, bet man ļoti, ļoti patika. Redziet, kāda ir līnija reglāna, ka viņa lēnām aiziet. Tas skaisti. Anatomiski ļoti skaisti un pareizi. Adīju otrā izmēra džemperīti un adīju no dzies, no kuras es esmu teikusi, ka es nekad neadīšu. Protams, nekad nesakam nekad. Es izmantoju šīs dzies sliktās īpašības savā labā. Tātad tā ir Drops Baby Merino dzija. Džemperīts man kopā sver, tūlīt es jums pateikšu, 441 gramu. Man bija 5 ficītes pelēkā un 5 rozā. Pietika un palika pāri. Un visvairāk šeit aizgāja pelēkās krāsas diedziņš, jo apakšmala ir pelēka. Tā, džemperīts man ļoti patīk, viņš ir ļoti foršs. Adīju otro izmēru. Un es ceru, ka es ielikšu arī kadriņu, kā viņš ir pirms mazgāšanas un kā viņš ir pēc. Pēc mazgāšanas man pat meita bija pārsteigta, cik viņš ļoti palika mīksts un tāds elastīgs, ļurīgs. Džemperīts ir ļoti, ļoti foršs un viņš pastiepās, protams, pēc mazgāšanas. Vienīgais, kas ir ar tām rokām, es tos saīsinājumus tik ļoti neveicu, jo man ir tādi labi muskulīši, nav nekādi peļu vēderiņi strādājot kalnamiņā lauku darbos. Un džemperīts man ļoti patīk, tas ir fantastisks. Es esmu ļoti priecīga par to, un es adīju viņu kā testa adījumu. Šeit man atkal jāprasa, vai man ir skaidrais saprāts, tik bieži pieteikties testa adījumiem, es jau neatceros vairs, kurējais pēc kārtas šis bija testa adījums šogad, bet es esmu ļoti, ļoti priecīga.
Nākošā lieta, par ko es jums pastāstīšu, būs 3 apaļšalles. Mana meita jau sen, pirms kādiem gadiem 3 prasīja tās populārās rakstainās apaļšalles, un es visu laiku viņai atteicu un teicu, nu nē, nu tev izdevīgāk būs nopirkt, jo tas man laiku patērēs un, nu, jā, darbs liels, laiku daudz prasa, tāpēc īstenībā es atteicos visu laiku kadīt. Tā, mīļumu. Es nezinu, kas man uznāca, bet es piekrītu beidzot uzadīt viņai apaļšali. Adiju atkal no šīs te pašas sevis nemīlētās dzīves Drops Baby Merino. Un lūk, šādu šallīti es viņai uzadīju. Es ļoti meklēju īstenībā, kādi ir tie izmēri šallītēm. Izrādās šeit vajag aptuveni no 22, 23 līdz 25 centimetriem, un šim te apkārtmēram ir jābūt tā kā galvas apkārtmērs, lai vienkārši pārliek pār galvai, un tur ir tāds brīvāks. Starp citu, drīz būt arī mazliet šaurāks, lai stingrāk pār galvai uzvalkas, un tad vienkārši būs tāds foršs apkākliņu. Drops Baby Merino, kas viņai ir forši, viņa, un tātad kā merīna vilna, nekodīga un tā, bet viņa pēc mazgāšanas, tātad viņa ir tāda brīva, viņa nav cieta, nav stingra. Jā, viss ir žakardā, rakstaini. Šī nav lieta uz pārdošanu, līdz ar to, kā māku tā maunu, man ir ar šuvīti. Es netaisīju ar vaļējiem valdziņiem, nu, es netaisu uz pārdošanu, es vienkārši gribēju atslēgties atkal no kaut kādas ārējās domāšanas, un lūk šādu. Rakstiņu atradu Pinterestā, un tā kā man ļoti patīk skaitļi, es gribēju izadīt 8 šādus rakstus, bet pēc mazgāšanās man šallīti izstiepās vēl pa 20 centimetriem, un dabūju to visu noārdīt nost. Un sanāca tikai 6 raksti, bet viņi ļoti skaisti, tur neviens neko neskaitīs. Un šallītes sver 160 gramus, tas bija pirms mazgāšanas, pēc mazgāšanas 141 grams, tā laikam bija. Bet, nu, tāda lūk šallīte manai meitai. Ja jau meitai, viņa gribēja tieši ar saulītēm, es teicu, tikai lūdzu ne ar auseklīšiem. Kaut kādā brīdī manā dzīvē auseklīši ir bijuši pārpilnība, un tāpēc es negribēju auseklīši. Nu, un ja meitai, nu, es domāju, ka topošiem znotņiem arī vajag šallīti. Tās ir saulītes. Viņam kaut kas tāds jau nopietnāks, saules koks, akas zīme, vairāk dažādi šeit tiek interpretēts, nosauc nav būtiski. Tātad, pēc aizņības ļoti līdzīgs šāds rakstiņš ir Ventspils novadā cimdiem, tur pa pagastiem ir ļoti līdzīgs. Bet jā, šo rakstiņu es tiešām aizņēmos, nu, meitenes, kas āda apaļšalles, bet es netaisos šo pārdot vai kaut ko, tas ir savām vajadzībām. Un arī šeit man ir vielīte, un puisim gan ir mazliet lielāka, puisim, vīrietim, apkārtmērā par pāris rindiņām, bet viņš arī tāds bišķi lielāks nekā mana meita, līdz ar to derēs ļoti labi. Un trešā apaļšale. Nu, trešā apaļšale ir, es nemācēšu latviski, angļu valodā izrunāt, es pateikšu, ciklamenu apaļšale. Ļoti patika. Tā ir lūk šāda te apaļšallīte adiju testa adījumā pie Ksenijas Life is Cozy, un man ļoti patika šis rakstiņš. Tā doma ir tāda, jā, no krāsņām pāriet. Mīļi, viņš mums kaut ko demolē, tūlīt aizies gulēt un būs miers. Un mans galvenais uzdevums bija nepirkt dzīves. Mīļumu. Nepirkt dzīves, bet izmantot to, kas mājās ir, un atlikumus. Man izdevās. Vienīgais es zinu, ka sarkanā krāsa šeit ir kā zaķiņu stop signāls, bet man tik ļoti negribējās likt pelēku krāsu maliņā, un tad tās krāsniņas. Man ļoti gribas kaut ko dzīvespriecīgu un foršu. Apaļšallīte. Tātad viņas izmērs arī, nu, man sanāca mazliet lielāks nekā viņai oriģinālā, bet es tāpat kā vēl viena meitene, es uzadīju aiko daukliņu, lai to var sasiet. Tūlīt nodemonstrēšu. Tāda lūk ir apaļšalle, un lai viņa nebūtu pārāk plata vai kā, viņa var mazliet piesiet. Sasiet, aiziet. Un lūk šāda te ir apaļšalle. Kas tām apaļšallēm ir foršs? Tas, kad viņas nav jāsakārto, viņas uzvāk virsū metelītī kurciņu,
vienalga, kas nu mums ir, un nekur nekas vairāk nepūtīs. Tādā ziņā man ļoti patīk. Tātad šī ir radīta no drops karizmas atlikumiņiem, un viņai bija ieteikts adatas 3,25, bet es ņēmu adatiņas numur 3, adīju unicorn adatiņām, bet man ļoti, ļoti patīk tas rakstīņš, tas ir to vērts. Vēl kaut kur arī citur to iepīt, ievīt un tam līdzīgi. Tā. Tas par aplēšālītēm būs viss. Tātad 3 aplēšālis pēdējā laikā man ir saražotas. Kā jau minēju, zeķītes man sādītas daudz un dikti, tādēļ īstenībā es jums tā diezgan īsi jums un ātri parādīšu. Tātad citronu zeķītes jūs jau redzējāt Milānas stāstā, viņas ir ļoti foršas, un kādēļ valdziņu skaits apkārt ir 60, tāpēc, ka man bija adatiņas numur 2,5. Čārlija nāca mājās, un jā, tieši tādēļ es rakstiņu viņu samazināju, 15 valdziņus adatas, tas nozīmē, ka vienā rakstiņā 5 reizes ir apmet un 5 reizes ir sādījumi. Pirmās zeķītes tās ir gatavas. Nākamās zeķītes, kas man tika uzadītas, kuras es uzadīju, tās bija Renāta dziedātājas, tātad šajā projektiņā, ka mēs katru mēnesi sadām zeķītes pēc mēneša uzdotās tēmas. Un tās ir septembris zeķītes. Septembris zeķīšu tēma bija krītošās lapas, rudens, košums, un lūk, šādas te zeķītes es uzadīju. Dizaineris vārdu es uzrakstīšu, kuras aprakstu es izmantoju, aprakstu pirku Ravelry, bet šis dizaineris arī zeķītes, šīs nav pirmās, jo pirmās zeķītes man bija galvaskausiņu zeķītes. Kā viņas vēl saucās? Kā es viņas vēl nosaucu? Rozīšu zeķītes. Labi, nav būtiski. Lūk, šādas zeķītes uzadīju. Godīgi sakot, sākumā bija plānojis citas krāsas, bet man ar viņām nepatika. Un beigās es paņēmu no Šopel Zauberbāla. Ko es varu pateikt par dzīvu? Šeit es sāku piekrist arī citām adītājām, YouTube blogerēm, adīšanas podkāstu veidotājiem, ka drīz vien mēs zeķītes adīsim tiešām nevis ar adatiņām 2,5, bet ar adatiņām 2 un pat mazāk, jo tā Šopel dzīja ir tik tieviņa, ka tiešām vairs priekš 2,5 izmēra adatiņām diezgan grūti zeķītēm. Bet, ar adatiņām tāpēc 2 es adīju, man ļoti, ļoti patīk. Ņēmu kāpēc kārtas gāja, tas kamoliņš, pirmā, otrā zeķīte, viss kārtībā. Kādēļ man ir šādas krāsas un nevis, teiksim, oranžas sākuma zeķītēm? Tāpēc, ka vispār es biju sākotnēji, domāju, uz citas krāsas ņemt. Bet tur tā krāsa, tā pārējā nebija tik smuka, un es negribēju laist zudumā šo te valnīti, jo valnīts ir tas, kurā apmācība ir arī
kā video formātā manā YouTube kanālā pieejama. Šīs bija rudens zeķītes, arī ar viņas tātad šo te papēžā noraukumu. Man ļoti patīk. Man patīk tās rudens lapas, un tas ir vienkārši kaut kas fantastisks. Kļauju lapas, man liekas, vispār rudenī ir viss skaistākās. Tā, nākamās zeķītes, ko es uzadīju, tās ir, lūk, šīs te pusgarās viļņu zeķītes. Es viņus uzadīju tieši tāpatās, kā man jūras viļņu zeķītes ir arī pusgarā formātā, arī šīs te ir. Godīgi sakot, man kājas viņas ļoti patīk, viņas tiešām izskatās kā prūkliņu zeķītes. Šeit gan papēdīts ir līdzīgākā krāsiņā, kas ir arī atrodams šeit. Bet nu šī bija tā dzīve, ko es sākotnēji gribēju rudens lapās iedīt. Man ļoti nepatika. Ļoti. Jo, kā jūs teicu, viņa nav tikai ar krāsiņas svītriņas pārējais, bet ir arī ar krikumiņiem dzīs. Nākošās krāsas, tur tādi krikumiņi. Bet visā visumā man liekas ļoti skaista tā zeķīte. Jā, tās ir nākamās, kas man pabeigtas. Tālāk nākamās, atkal testadījums. Nu, kur man ir tas prāts pieteikties testadījumiem? Nākamās, tātad, kā jau teicu, testadījums bija meitenes vārdā Olija. Viņa ir no Ukrainas, un viņa ir ļoti skaists zeķītes. Es tā uz dullo pieteicos testiņam, tiku, laikam ātri paspēju, un tās ir kaķu zeķītes. Ļoti skaistas, ļoti foršas, un ļoti patīk. Pamatā tā tad ir Alīzes dzija un Forza. Un Forzai es ņēmu lūk šādu te krāsiņu, bet jūs redzat, nekur man tur neparādās tad zili pelēks, pelēcīgs, gaišāks, tumšāks. Es taču biju tik neprātīgi, ka es tos toņus tieši izlasīju ārā. Man sanāca sākumā izlasīt ārā un kaut kur pa vidiņu. Līdz ar to divās vietās dzīve tur ir savienota, bet visā visumā līdzīgi jūs redzēt. Nav pēc krāsiņām, bet kurš ir teicis, ka visi kaķi ir vienādi? Nu, nav. Un īstenībā man ļoti patīk tās kaķu zeķes. Viņas ir ļoti foršas. Kas man vēl te patīk, tas, ka tātad te ir tie divi valdziņi, kas iet visi tā skaisti, viņi pāriet arī uz pēdiņu. Tātad, lūk, šādi te kaķīši, ļoti līdzīgi, man liekas, mūsu Čārlīs krāsņām tonīšiem. Tā, papēdītis arī šis te, un tepat ir asaka. Nu, man liekas, ļoti skaisti, vai ne, īstenībā, tātad papēdītis. Ļoti patika. Ļoti. Jā, tas bija testadījums, ko es ļoti ātri viņu uzadīju, jo es nezināju, cik man laika tam visam atliks. Es otrdienā sāku, ceturtdienā pabeidzu, un ļoti ātri, un viss bija kārtībā. Tā, nākamā zeķītes, ko es gribu jums parādīt, tās ir oktobra zeķītes, oktobra Renātas projektā, kad tēma bija rudens raža. Es jau neesmu dārzā biedus un burkānus novākusi. Pat dālīs neesmu norikusi, tūlītās arī došos šodien norakt. Bet man, lūk, ir šādas te oktobra zeķītes saistībā ar rudens ražu. Man tās ir tātad suņu sēnes, bet mušmires, ļoti skaistas, ļoti foršas. Aprakstīņš viņām ir maksas, meitnē no Krievijas. Diemžēl nopirkt viņu tā nevar, līdz ar to, ja ir pacietība, to var smuki nošpikot. Bet ir tāda lieta, kad ir jādara 3 krāsām vienā rindā, un man tas ļoti zeķiem nepatīk. Jebkam citam jā, bet zeķiem ne, jo zeķei jābūt šeit elastīgai. Man parasti nav, un tāpēc es parasti cenšos vienu no krāsņām izvērties, kur izšūt. Bet šeit būtu ļoti lieli pārstāvi, vai arī īsti nevar izvēlēties, kurēju tad izšūt, jo visas ir vienlīdzīgi daudz, bet, ir tā stingrāk. Tur, kur ir 2 krāsas, tur tā labāk stībjās. Bet es centos diezgan vaļīgi gadīt, un man tas arī izdevās, un zeķītes ir ļoti skaistas. Lūk, šādas te man ir oktobra rudens ražas zeķes. Tā, nākamās zeķes, burbuļu zeķes. Lūk, šādas te man ir burbuļu zeķes. Tie, kas ir Instagramā, iespējams pamanīja meitenei, kuras oriģināls ir šīs te zeķes, Everything, viņai tas niknējums ir tāds, es uzrakstīšu noteikti. Viņai bija arī izsludināts testa
adīšanas iespējas. Es pieteicos testam, bet mani testā neapstiprināja, jo loģiski, ka es biju kaut kāda 200 un tur kaut kāda 300 cilvēku pieteicās uz testiņu. Protams, es testiņā netiku, līdz ar to es gribēju testiņā tikai pieteikties, tāpēc, ka viņas ļoti vienkārši uzvedāmas. Un es taisīju savā interpretācijā. Un, jā, šeit es taisīju arī pēc tā, ka jābūt krāsu sprādzienam. 2 zeķītes pilnīgi katra ir atšķirīga. Pamats ir 3 valdziņu labiski, 1 kreilisks. Bumblīts tiek izadīts 3. rindas 3. valdziņā un pamīšus. Un līdz ar to te tāds īsts krāsu sprādziens. Ņēmu dažādas dzīves, mēģināju ņemt tikai siltos toņus, līdz ar to nav nekādi ne pelēki, ne melni, ne balti, ne tiešām vēsie tādi riktīgie toņi. Jo mans uzdevums bija gūt krāsu prieku, krāsu terapiju un krāsu sprādzienu. Līdz ar to es nodīju vienai augšpusīti un noliku to pilnīgi maliņā un adīju otrai augšpusīti. Šeit ir izmantots, vienai bija 14 dažādi dzīves, otrai 15, jo es, lai neiespaidotos no vienai no otras, jo man bija svarīgi šeit uztaisīt krāsu hausu, ko citi pedantiskie cilvēki, varbūt iespējams arī pirms dažiem gadiem, nebūtu pat prātā pieļāvusi. Bet, nu, lūk, šādu te krāsu sprādzienu es uzadīju. Man viņu ļoti, ļoti vajadzēja. Cik tie bumbulīši? Tie 13 rindas, katrā ir 8 bumbulīši. 95 bumbulīši vienai zeķei. 95 otrai? Nu, burvīgi. Kas man ļoti vēl patika, tas man tik ļoti laiku paņēma un pēkšņi satopos. Wow, jau stunda pagājusi. Pēc mirkļa, wow, pusotra. Tiešām visa koncentrēšanās sanāca tieši uz šo, tieši tas, kas man bija vajadzīgs. Kaut kas pilnīgi tāds, kas prātu aizņem, un tieši tādiem man patīk darīt reizēm it kā nedomājamas lietas, bet sarežģīti, lai vienkārši prāts attiet no ikdienas un pieslēdzas tiešām kaut kam varbūt pilnīgi neiedomājamam, raibam un tam līdzīgi. Tātad, par zeķītēm viss, bet, ja man ir šādas zeķes, tad seko arī cimdiņi. Te man ir jāsaka, kā es esmu piekususi no tā, kad ir iesājies pirmkārt gada tumšākais laiks un cilvēki sāk palikt tumši, vienveidīgi. Vai mēs redzam krāsiņas apkārt? Man liekas, neredzam. Es nezinu, man viņas pietrūks, man pietrūks dzīves prieka. Es nezinu, tiešām krāsu sprādzienu, un tieši tādēļ, ja ir burbuļu zeķes, es izdomāju, ka man vajag burbuļu cimdiņus, puscimdiņus, un es tādus uzadīju. Arī viņu nodoms bija pilnīgs haoss, nesakārtotība, vienalga, kā jūs to nosauksiet, bet lūk, šādus te burbuļu cimdiņus es uzadīju. Man viņi ļoti, ļoti patīk. Šeit jau ir 17 dažādas, laikam, dzīves vienā puscimdiņā, 10 rindas šeit ir ar bumbulīšiem, plaukstas daļā 10 bez, šeit ir viss ar bumbulīšiem. Rakstīns tas pats 3 reiz 1, akal, nu kā to sauc, ne zigzagā, jūs sapratāt, ja? Tātad ne uz vienas līnijas vienā rindā, bet pamīšus bumbulīši veidot, un otrs cimdiņš. Akal vienu es uzadīju un noliku pilnīgi malā, lai es neiespaidotos otram krāsas. Galvenais mans nosacījums bija gan augšā, gan apakšā iesākt viņus vienādi.
teiksiet, nav vienādi. Nē, dzīves ir vienādas, bet es jums parādīšu. Apakšā man ir manis krāsotā, varat atcerēties, es lielajā no krāsņām krāsoju sarkanīgi oranžos toņos dzīvu. Un pasieties, cik oranža man sanāca šī krāsiņa. Viņa nav elektro-oranža kā šī te no Hobby, bet tāpat tās ļoti spilgta, koša un skaista. Tātad, lūk, šādi te cimdiņi. Vēl mans uzdevums bija tāds, ka jābūt katram īšītim savā krāsā. Man tas ļoti patīk, tas ir vienkārši super. Ļoti, ļoti patīk tas krāsu sprādziens. Tikai tādēļ, ka cilvēki nenēsā krāsas. Visi ir melni, tumši, drūmi, un man vajadzēja. Man gan ir balti zābaciņi, man ir balts mētelīts, nu bēšīgi, bet man liekas šāds te krāsu sprādziens ir superīgs. Cik te ir bumbulīši? Nu skaitiet paši, te ir 10 rindas, kurās ir 80. Un 10 rindas, kurās 4. Tad 120 bumbulīšu vienam cimdiņam. 242. Nu, fantastiski. Cimdiņu svars. Oi, kas to var izdarīt? Burbuļu zeķītes svēra 80 gramus. Protams, burbulīšos aiziet diezgan daudz dzīves. Un man tas ļoti patīk, jo kur tad es likšu tos mazos diegu atlikumiņus. Un šo te cimdiņu svars, burbuļu cimdiņi, ir 62 grami. Nav tik traki. Tad arī esmu visu par viņiem skaisti aprakstījusi, uzzīmējusi, vēl tikai būs bildīte kaut kad jāielīmē. Bet tādi man viņi ir ārprāts, kā man viņi patīk. Tie bija tā kā saka, balzāms sirdī un dvēselē, jo, lai es tiešām baudītu krāsas, košumu, sildītos. Kas man ir netipiski? Šiem cimdiņiem ir dzeltenas krāsas. Un ticiet vai nē, šī ir vienīgā dzeltenā krāsa, kas man ir mājās. Vienīgā. Man dzīja dzeltenā krāsā praktiski nav, un tas ļoti skumdina, jo pēkšņi man sagribējās ļoti, ļoti dzeltenas krāsas diedziņu. Es viņus esmu nosaukuši par burbuļu cimdiņiem, lai arī tie ir bumbuļu cimdiņi. Man ir burbuļi. Vienalga, kā to citi sauc, un galvenais koši, dzīvespriecīgi. Īstenībā bērniem viņi būtu baigi forši, jo viņi atkal ir kur paviņķelēt, paburbuļot, ļoti, ļoti forši paknibināties. Bet man tieši vajadzēja šo te krāsu sprādzienu. Tātad viņi ir mazliet atšķirīgi. Diegu galiņi bija daudz. Bet es viņiem tiku tīri raiti galā. Āršāds. Tik skaisti mani cimdiņi. Man ļoti, ļoti, ļoti patīk. Tas ir tas, kas man bija vajadzīgs. Tas bija viss par maniem gataviem darbiņiem kopš septembra sākuma. Man liekas diezgan daudz, bet ne jau kvantumā iet runa, man liekas, odziņās. Jā, pilnīgi odziņās. Es nebiju iedomājusies par cimdu alerģiju. Lieta tāda, ka viņai parādījās ļoti stipri lieli pleķi, plankumi, tāda tā kā ēde uz rokām. Tātad šajās te roku daļās viss bija jēls, sarkans, ar ēdi, lielākiem, mazākiem plankumiem, un mēs sākumā nesapratām, kādēļ. Brīvdienās, sestdienās, svētdienā, kamēr viņi mājās, visi tā kā paliek labāk, un darbdienās nē. Līdz kamēr mēs tādi prātīgi cilvēki mājās bieži kaut ko pārnējam, runājam un spriežam un domājam, mēģinām viens otram palīdzēt, un tā nonācām pie secinājuma, ka 100% alpakas vilnas cimdiņi, viņi ir radījuši šo te alerģiju. Tas būtu alerģiskais dermatīts, nātrene, plus vēl tāda kā ēde, jēla, ļoti līdzīgi tā kā apdegumi uz rokām. Pašlaik viņa ārstējas jau 3. nedēļu, viss ir kā savilcies un viss ir labāk, bet, ārstēšanās ļoti ilga un vēl joprojām ir, notiek vēl vismaz kā 2-3 mēneši, kamēr viņai vismaz tas viss apsārtums pāries. Es nebiju iedomājusies, ka es varu ar alpakas cimdiņiem apdraudēt tik ļoti savas meitas veselību. Un, protams, man ir pārmetumi. Es nebiju neko tādu pat iedomājusies. Cimdiņi ir atpakaļ pie manis, un es viņus, protams, nesāšu, jo viņi ir viņus valkājus, bet viņi teica, viņi bija ļoti, ļoti forši. Neko, meitai nederēja, netika. Tā ir valkāšais. Es domāju, man ar šo jāpadalās, jo vienkārši kā var būt dzīvē, kā mēs pat nespējam iedomāties.
Bet nu gan es lēnām sākšu atvadīties. Es priecāšos par kanāla abonēšanu un īkšķīt no sirds par to pateicos. Pateicos visiem, kas piedalījās šī stāsta veidošanā, dāvaniņās un kas mani atbalsta arī morāli, arī aizskadrā mēģina uzmundrināt un iepriecināt un radīt smieklus. Lai jums ir veselība un sirdī prieks un radošums galvenais. Ar to arī šoreiz atvadīšos. Paldies, ka noskatījāties un līdz nākošajai reizei. Atā.